Re! Viss ēters ir te! Latvijas Banka un partneri šonedēļ aicina piedalīties Finanšu pratības nedēļā. Tajā nevalstiskās organizācijas, valsts pārvaldes iestādes un uzņēmumi rīkos dažādas bezmaksas aktivitātes, lai palīdzētu veicināt iedzīvotāju naudas prasmi, finansiālo drošību un ilgtspēju. Kā iespējams pieteikties šiem pasākumiem un kā vispār vērtējam iedzīvotāju finanšu pratība un tās uzlabojumi? Par to tūdaļ plašākā sarunā ar Latvijas Bankas vecāko finanšu pratības speciālisti Aiju Brikši. Labrīt! Labrīt! Es gribēju jautāt sākumā, kas vispār ir naudas pratējs vai naudas nepratējs? Nu, tas nav tāds relatīvs iedziens, tā kā daudz naudas. Nu, ka vienam varbūt kaut ko prast nozīmē visam citu prasmi līmeni nekā otram. Viens ar fondiem žonglē, ja, un otrs, teiksim, tiek galā ar saviem ģimenes izdevumiem un arī labi. Jā, naudas pratējs, jeb finanšu pratība, naudas prasme, ir tas, kā mēs, protams, ar savu naudu rīkoties un kā mēs vispirms to nopelnām, kā tērējam, kā uzkrājam un tas viss, to mēs saucam par naudas prasme un to ir ļoti būtiski arī izskopt un arī tā kā, nu, pielietot. Cik mums latviešiem šī prasme ir izskopta un cik strauji tā situācija uzlabojas, jo, protams, runājamies par to arvien vairāk vai tikpat strauji tiešām attīstās arī šī pratība? Nu, šogad mēs to vēlreiz nomērām. Kāds tas progress ir bijis. Bet kopumā mēs esam šobrīd pāris soļus no tā, kur mēs gribētu būt, īpaši ar praktisko rīcību, jo zināšanas Latvijas iedzīvotājiem ir apmēram, teikt, kaut kur pa vidu startautiskā līmenī, bet prasme gan tā kā, nu, tās savas zināšanas pielietot, tas ir tas, kur mums būtu vēl jāpieliek, jo ir starpība, vai es zinu, ka nauda ir jākrāj, vai es viņu tiešām arī krāju, vai man tas liekas paties būtiski. Kur mēs gribam būt? Tas ir interesanti. Ņemot vairāk, jūs sakat, pāris soļus attālumā no tā mēs esam, tad kas ir tas ideāls naudas pratības jomā, nu tas sasniedzamais. Racionālais ideāls, jā. Es teiktu tā, ka mēs vēlamies, lai katrs iedzīvotājs spēj pats par sevi parūpēties, sevi finansiāli nodrošināt, attiecīgi, nu, gan šodien, gan nākotnē, un tas nākotnes fokus arī noteikti ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgs, lai mēs varam par sevi parūpēties ne tikai šodien, bet arī tad, kad pienāk pensijas vecums un nu, tā kā naudu izmantojam efektīvi. Nu, tas droši vien saistīs vispār plašāk gan ar karjeras izvēli, gan ar iespēju atrast attiecīgām vēlmēm piemērot apmaksātu darbu, nevis tikai jau savu esošā budžeta dalīšanu, pārdalīšanu un sadalīšanu. Jā, protams, naudas prasme, tas tiešām ir tāds, nu, ļoti plašs kopumā tā kā jautājums. Kā jau es teicu, tad tie ir uzkrājumi, kādam jau tie ir ieguldījumi, bet es noteikti ir arī savu risku, nu, tā kā apdrošināšana un nodrošināšanās pret dažādiem tā kā, nu, negaidītiem pavērsieniem. Tā kā tas ietver ļoti daudz un, protams, ka finanšu pratība pat par sevi viena pati nav tāda sudraba bulta, kas atrisinās visas naudas problēmas. Bet tas, ko ir ļoti svarīgi saprast, jo mazāk naudas mums ir, jo mēs mazāk drīkstam viņu tā kā neefektīvi izmantot. Mēs nedrīkstam viņu atstāt krāpniekam, mēs nevaram tā kā neparūpēties saulēcīgi par, nu, tādu minimālu, vismaz kaut kādu nodrošinājumu pensijas vecumā. Tāpēc es teiktu tā, jo mazāk tā nauda mums ir, jo ļoti rūpīgāk ar to ir jāspēj un prasmīgāk, izveicīgāk pat kaut kādā ziņā. Ir jāspēj ar to rīkoties. Kā tu šīs nedēļas ietvaros ir iecerēts veicināt šo te iedzīvotāju naudas prasmi? Un, nu, nezinu, varbūt ir arī kaut kādas tādas globālas izmaiņas nepieciešams, sākot jau no tā, kā par naudu bērniem māc skolā? Jā, es teiktu, vēl pirms skolas noteikti ģimenē. Ir ļoti svarīgi, lai par šiem naudas jautājumiem runā ģimenē, un tad šis zināšanas nostiprina skolā, jo citādāk ir ļoti sarežģīti, ka skolā mēs mācam visādas lietas, kuras bērns tā kā neredz praktiski realizējamies dzīvē. Tāpēc es domāju, tas ir tāds jau tajā posmā noteikti ir jāsadarbojas gan skolai, gan arī ģimenē. Par šīm lietām vispirms ir jārunā, jo, nu, arī ģimenē mēs tiešām iegūstam absolūti unikālas prasmes, kuras nekur citur mēs tādu pieredzi gūt nevaram. Tā noteikti ir viena lieta. Bet ir vēl daudz citas lietas, ko darīt arī pieaugušā vecumā. Sakārtot savus pensiju tā kā līmeņu, saprast, kur tā pensija vispār man krājas, kā viņa krājas, vai es esmu apmierināts ar to, ko es tur ieraugu. Tāpat veidot šo drošības spilveņu, jeb uzkrājumu. Un es domāju, ka arī šī krīze un arī iepriekšējā krīze mums parāda, cik svarīgs šis finanšu pratības mācības ir nedaudz tas spilvens savu jāsagatavo, ja nu gadījumā kādā brīdī sanāk krist un daudz citas lietas. Un to mēs visu šonadēļ gribam atgādināt. Tad finanšu pratības nedēļa īpaša. Ko jūs teiktu visvairāk aicināt tajā piedalīties? Vai kam tas būtu obligāti vajadzīgs? Nu, ja tādā kategorijā arī teikt, kam Jā. Obligāti būtu jāpiedalās. Saturs ir pieejams no pašiem mazākajiem līdz pat senioriem. Tā kā tur, nu, principā no šīm 30 iniciatīvām, kas ir sev kaut ko interesantu, varēs atverast ik viens
patērētāja tiesība aizsardzības centrs piedāvā skaidrojumu, kā risināt, ja ir radušās kādas finanšu grūtības, un katru dienu sniegs tādus praktiskus ieteikumus. Savukārt Latvijas Banka arī aicina uz sarunu par to, kā ieguldīt un kā šo informāciju izvērtēt. Tāpat mēs dosimies pie senioriem, strādāsim ar skolotājiem, izdosim materiālu pirmsskolas skolotājiem. Tā kā, nu, es domāju, ka droši var doties Finanšu pratība LV un izvēlēties to, kas nu, katram pašam šķiet piemērotākais un aktuālākais nedēļas laikā. Es esmu pārliecināta, ka jebkurš tur varēs atrast kaut ko sev saistošu. Arāķi, es tieši gribēju prasīt, vai Latvijas Bankas kādā mājaslapā tad Finanšu pratība LV, Finanšu pratība LV, droši jā, vai ne? Jā, ļoti vienkārši. Tiešām. Jā. Paldies. Paši vēl arī atzīmēsiet, es saprotu, ar jubilejas monētu, vai ne? Arī 2 eiro vēl šo nedēļu, arī starp citu jāpiemindrošiem Latvijas Banka. Jā, Latvijas Banka kopumā, nu, finanšu pratība ir viena no mūsu prioritātēm, un mēs to gribam vēl īpaši pasvītrot ar šo finanšu pratībai veltīto 2 eiro monētu, un par to mēs noteikti tā kā tuvākajā laikā stāstīsim, kur tā būs pieejama un kur to varēs iegādāties. Tā kā, nu, tiks iemūžinās arī šīs notikumus. Noteikti, jā. Jā, paldies, ka atnācāt šorīt, un skaidrojāt. Jā. Aija Brikšē, Latvijas Bankas vecākā finanšu pratības speciāliste un finanšu pratība LV adrese, ko mājaslapas ir vietnes adrese, ko noteikti ir šenedēļā īpaši vērts ielāgot daudz un dažādi bezmaksas pasākumi un aktivitātes tajā ir atrodami, lai kaut kā vairotu savu prasmi apieties un prātīgi trenēt.